Gatis Čakš, man blakus Gatis 74 metri, šķiet galīgi nebija tas, pēc kā tu šeit uz Minkenu atbrauci. Jā, nebija gan. Viss spēks ir atgriezies, viss ir atgriezies, nu, jūtos pat vēl labāk, bet diemžēl dēļ slimošanas nesu un tehnikas vispār ņēmis, un tas ir sagājis pilnīgi greizi. Ja paskatās visas pārējās rezultātus, tad divi džeki tikai uzmeta 80 līmenī, un mūsējais Štrobis ar Gailam ar 7 metriem tika lielajā finālā. Ar ko tu raksturo, kāpēc kopējais līmenis tik zems šoreiz? Es jau skatījos pēc pasaules čempionāta, zināju, ka es jau teicu, ka būs ar 77 varēs tikt. Maliči puišas viņiem novēlu tikai to labāko, un lai met pāri 80 krietni, un lai arī medaļas ir, bet šodien man arī vajadzēja mest 80 pāri. Pilnīgi noteikti, vienkārši. Divu mēnešu laikā esmu paņēmis vienu tehnikas mešanu ar treneri kopā, un es skaidrs jau bija, ka tā sezona ir norakstīta, un šoreiz tikai varbūt uz eiksmu varēja iesildoties, bija viss labi, un nu, man ir žēl, ka es pievīlu gan sevi, gan visus pārējās. Pastāsti, Gati, par tevi klīst dažādas baumas, ka tev noģības tu esi pat kaut kādās treniņos sacensībās. Kas tev bija par problēmu šos divus mēnešus? Nē, noģības par laimu nesu, bet uz to arī vilka no visu laiku. Un pēc laimes slimības man bija tā, ka nu, viss sagāja greizi, gan zuda līdzsvaru sajūtas. Un visādas problēmas radās. It kā pašsajūta likās, ka ir, bet katras sacensības vienkārši gāja sliktāk. Un tagad pēc antibiotikām, tāpēc es arī nebraucu uz pasaules čempionātu, un es izdzēru antibiotiku kursu. Un sāku atgūties, sāku visu pārējo, tad treners saslim ar Covid. Mēs nevarējām nekādus treniņus neko paņemt. Un šī sezona ir tiešām sarežģīta, bet nu, jau kārtējais zāģis man ir. Un kaut kas ir jādara, mēs cītīgi strādāsim, un tas ir jāmaina. Vēl ir laiks, un galvenais starta vēl priekšā tagad. Tagad pēc sacensībām redzēju, ka tu tā kā biji atnācis gan līdz miks zonē, bet pēc tam tur mazliet pazudu, bija aizgājis līdz trenerim aprunāties vēl? Nē, treners ir mājās pašlaik, jo dēļ ir tās slimošanas. Nu, sarunājām tā, ka varbūt arī pamēģinās tā, ka nu, es aizbraucu viens pats. Un es nezinu, protams, varbūt būtu bijis varbūt labāk, jo viņš zina mani vislabāk no visiem. Un mums vienkārši izved pa kaut kādu nepareizu pusi. Un jā. Nu ko? Prom jau tagad uzreiz nebrauksi, džeku fināls, dāmu fināls vēl ir priekšā. Paliks taču tribīnēs atbalstīs savējos, vai ne? Protams, ar prieku skatīšos savējos un vienkārši, nu, es zinu, ka būs ļoti grūti, jo šoreiz tiešām varu. Šī nebija tā reize, kad 80 nebija rezultāts. Šoreiz nebija rezultāts, bet piedodiet visu, piedodiet. Paldies, Gati, novēlam nu, veiksmi nākamajā sezonā, šis pēdējais starts. Nu, jāmēģina atgūties, varbūt kādu vēl negribu beigt tā. Es zinu, ka es šodien vajadzēju citam rezultātam būt, un es varu apsolīt, ka būs. Vēl par šo sezonu, ja man būs kāds starts. Labi, Gati, paldies, veiksim turpmāk.